tāda, tas nav, tā nav nekāda retrospekcija. Es neesmu, nu, tur, man nav 70 gadi, ka man ir jāatrāda, ka kaut kāds manu, teiksim, kaut kādu periodu, kaut kāds cikls, tam man likās, ka tas būtu ļoti dīvaini, kaut kā salikt kaut kāds jaunus darbus. Un šie darbi visi ir tā kā veidoti tieši domājot par šo telpu un vispār par arsenālu vārdu kā tādu. Un tas ne, man ir diezgan, kāds man ir teicis, ja tu uztaisi arsenālā izstādē, ja tu var, nu, tā kā nomirt. Nu, ka tas tā kā tie būtu kaut kādi griesti. Nu, bez stāsta jau nekad nevar. Stāstiem vienmēr ir jābūt. Atkarībā tas ir, vai nu, man viņš ir jāizstāsta līdz galam, vai tam stāstiņam ir jāturpinās nu, skatītāju, apmeklētāju galvās. Nu, tas ir stāsts par arsenālu kā vārdu, par telpas funkciju, par to, kas notiek šajā laikā, 2016. Kā es sevi, nu, tā kā jūtu kā mākslinieku vienkārši, kādas lietas ar mani rezonē un kas man ir apkārt. Jā, protams, es savā mākslā strādāju ar kaut kādām lietām, ko varbūt, nu, teiksim, citi cilvēki uzskata par pretīgām, bet man atkal ir tā, ka tas ir atkarība, kā kuram tā morāli kāda ir. Nu, teiksim, man, teiksim, nobraukta vārde, kur ir izkaltus uz grāns ceļa, palikusi kaut kādā aizdomīgā tādā pozā, man viņu vairāk raisa kaut kādu jau stāstu par to, ka ko te viņa dara, nu, vai nu viņa vienkārši tā nobraukusi, vai viņa ir teiksim, resns reperis, kas uzrunā tievu čiku, vai atkal es viņai piedodu kaut kādu, nu, to kaut kādu nākamo tā kā līmeni, kas tad tā nobrauktā vārda ir. Starp es esmu optimists. Bet man patīk arī cīnisms un no romantikas varbūt kaut kas man ir, bet tur jau tas ir atkarīgs no situācijas par romantiku. Es zinu, kas ir labi un kas ir slikti. Tāpēc man liekas, ka es arī tā diezgan drosmīgi un varu ņemt tās lietas un strādāt ar viņām. Jo tiklīdz, kā es sākšu no kaut kā baidīties, tad man nebūs tā spēka kaut kā iet tālāk. Kaut kādā mākslā absolūti esmu, nu, tā kā pedants. Un ir, nu, svarīgi, lai ir lietas nostrādātas, lai viņš neskatās pēc sūda. Un tas pats ir arī ar eksponēšanu. Un jā, nu, man liekas, ka tās ir tādas tik svarīgas lietas. Tas ir viens, ko tu esi izdomājis, bet no sūda neuztaisīsi. Ir lietas, kuras es tā kā izdomāju un uzzīmēju, un es saprotu, ka teiksim, es neesmu pietikuši teiksim, meistarīgs teiksim, galvniecībā, lai uztaisītu. Nu, man nav pieejamas tādi aparāti un tādas lietas, lai to dzīvoklī uztaisītu. Protams, es
ir galvenieku darbnīcas, ir kaut kādi tie paši keramikai, kaut kādas krāsnes, kuras tu savā darbnīcā īsti nevarš tur visu sastiept. Jo tur jau tā pilns ar krāsām un audekliem un vēl vēl kaut ko. Tas pats arī tās pašas iespējas, jo katru, ar katru izstādi es mēģinu kaut kā apgūt. Nevis pat mēģinu, es vienkārši apgūstu nu, kaut kādu citu tehniku. Tās pašas nu, iespējas, nu, tu viens tur to 2 metru uz 1,50 metru to papīru viens novilkt nevari. Tev vajag kādu blakām, kas tev, nu, tā kā, arī, protams, pamāca, kā labāk to, nu, tā kā darīt. Man nav tā, ka es vienkārši tā, nu, uztaisu pasūtījumu un man pie durvīm pieklāvē un atnes man kaut kādu radītu mākslas darbu, tā kā jebkurā darbā es iesaistos. Droši vien var tā apgalvot, ka viena no galvenajām tavu darbu tēmām ir nāve. Nu, tas var apgalvot tā, jā. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, es jūtu viņas tādu klātesamību. Un kaut kādu viņas tādu varenību. Tev ir bail no nāves? Nē. Man vairāk, kāpēc man nav bail, tāpēc, ka nu, es laikam arī, ka man tie darbi arī ir par to, jo visu laiku ir tas par to, vai cilvēkam vispār jābūt ir, nu, tā kā nemirstīgam, un kas man liekas ir pilnīgs sviest, kā lai, nu, tā kā, kāpēc cilvēks lai gribētu būt nemirstīgs. Viņš nu, tur noveco, viss ķermenis paliek savādāks, un prāts pazūd, redzē, nu, ka to visu, man liekas, savāk nevar. Nu, un man kaut kā tā apziņa, ka man, nu, ka viņi ir visu laiku blakus, kā palīdz man dzīvot. Nu, kaut kā izbaudīt laiku. Pat šogad, nu, tā, ka es kaut kādā tādā incidentā te nokļu un mazrusiņu uz kruķiem pastaigāju. Tu saproti, cik īstenā tā robeža ir trausla vispār visam. un tas arī par to, ka kā tad, kas tad liek mazrusiņu tā kā piebremzēt un apstāties. Jā, nu, bailes tās toč nav. Es domāju, ka zvēri nefilozofē par to, vai viņi nomirs un kas viņi būs pēc tam. Jo viņi ir tā kā tā ķēde tam. Man nav tāds, ka es tā kā ilgi varētu domāt, tagad man jādara šitā vai tā. Man ir kaut kāda nojauta. Un es neiestlīkstu tādā kaut kādā tādā ilgā tādā ka es nevaru izvēlēties kaut kādu krāsu, kā krāsot istabu vai virtuvi vai nu, kurš tad tonīts tur pa labi vai pa kreisi būs īstais. Man ir skaidra tā kopējā bilde un es savās domās esmu kaut kā
izdomājis, kā viņai jāizkrās, un es viņu radu. Un viņa sanāk. Un tas, man liekas, ir tikai no tā, ka tu esi pārliecināts, tā kā nebaidies. Un viss tās svarīgākās lietas. Kaut kad jau noteikti ir jānāk tam apokalipses jātniekam un kaut kas jādara, jo tā cilvēka pārapdzīvotība un labi ir kaut kādi lokāri liek kariņi vai vēl kaut kas. Bet man liekas, kad cilvēks ir palicis imūns pret daudz ko, pret kārtējo kaut kādu terora aktu vai tantiņo cirvi. Es neticu, ka viņi baidās. Pie tā ļoti ātri pierod. Ir tā nākamā diena un tas pirmais satraukums ir tā, ka tu esi izlasījis to virsrakstu un tu esi jau izlasījis teiksim, to rakstiņu un kā tu esi viņu izlasījis, tā tev jau pēc tam jau, man liekas, ka tu jau esi saradis, jau viss skaidrs, kas tad būs. Mēs tā kā, kad vai pat negribot to, to zinām, protams, ka tas kaut kur iezogās. Tā kā es tev tā, nevarētu atbildēt, ka nē, es tā kā norobežojos no visa pārējā un taisu tikai savu māksliņu. Es domāju, ka viņā, protams, ka iezogās ir tas laiks, kurā es dzīvoju. Un tas ir, man liekas, ka jebkuras radošas personības vai kas kaut ko fiksē vai dzīvo konkrētā laikā, kas notiek. Un jā, es esmu mākslinieks, kas rada šajā laikā, kad tu runa par kaut kādu laikmetīgumu. Es nedzīvoju kaut kādā pagātnē un netaisu kaut kāds gravieris 13. gadsimtā par kaut kādiem tiem notikumiem. Protams, ka man ietekmē šis laiks. Tu esi arī pasniedzējis Jā. Jaunajiem māksliniekiem. Kurā brīdī tu saprati vai pieņēmi, ka tu to vari vai drīksti darīt? Tas arī bija tāds, es tikko kā biju pabeidzis maģistra scenogrāfijā. Man bija tā kā piedāvājums kļūt par stundinieku un tā kā divreiz nedēļā tā kā pasniegt tā kā lekciju. Un pēc maģistūras man tas piedāvājums likās, kāpēc ka ne? No sākumā varbūt man pārsteidz tas, bet es samrotu, ka es esmu tā kā ka man, teiksim, pat pašam būtu tā kā interesanti un kaut kā tas tā izveidojās, ka es tā kā zini kā, tā pamēģinās. Būs vai nebūs. Un tā kā pamēģina, ir forši. Un tas jau ne, un tad jau tas tā kaut kā aiziet laikam tādā kaut kā pats no sevis. Vai tu pats arī turpini mācīties? Es domāju, ka noteikti. Tas to jau, man liekas, ka neviens ne. Kāds var teikt, ka es esmu pabeidzis kaut ko, bet vairāk nemācos, bet tas par to, ka man liekas, ka cilvēks mācās visu dzīvi
un jebkurš kaut kāds impulss dot kaut ko no kā tu gūsti. Un tas pats jau ir arī kaut kādā apmaiņā ar to, ko teiksim, tie cilvēki nu, tur teiksim, nes un kā mēs teiksim, to apsvriežam. Tā kā es domāju, ka mācīties jau mēs visi mācāmies. Kamēr tā kaulēna atnāks un šņaks. Ko tu esi iemācījies pēdējo divu gadu laikā? Jaunu? Kaut ko jaunu. Jaunu. Nu, es nebiju tā kopš kaut kādas pamatskolas. Man bija darbnācība skolā, bet es diezgan viņu ienīdu. Un tad es iemācījos uztaisīt kokli. Un arī... nu jā, un tas pats kaut kāds tas svarīgākais, ka tu... ka tev ir tas gandarījums kaut kāds savādāks, ka tu uzvēlc tās stīgas. Un tā kā iepūt tai koklē dvēseli un tā kā notrīkši un viņa skan un ir pavisam kaut kāds, nu tas kaut kā tu to sajūtas ar visu ķermeni, tā protams, tāpēc, ka varbūt tā ir skaņa vai kas, bet tas tāds, man tāds kaut kas jauns. Kas vēl, nu tad noteikti, ka kā mazgāt sietu, kā uzjaukt krāsu, kā labāk, nu, teiksim, glazēt keramiku. Tur, tagad es noteikti, ja es domāju, ka es noteikti to darīšu, ka trīs reizes jāiespļautai spainī, lai labi noglazētos. Un ir, es domāju, ka es noteikti, ja es tagad tā skaitīt, es diezgan daudz varētu uzskaitīt, ko es esmu iemācījies šajā gadā. Tā kā bija nu tas arī viens no tiem grūtākajiem, ka tev tur ir, teiksim, daudz koku, un kura pagale tad būs tā īstā, no kuras tu taisīsi to štrumu. Un man varbūt kaut kā tā mitoloģija mums drusiņ palīdzēja par to, ka, protams, tas bērns ir pēc velna ciets un ar viņu ir grūti strādāt, bet tas tieši nu, kaut kā arī tas foršums, ka tu, nu, tu tur cīnies ar viņu, nu, ka tu nepadodies, tā kaut kāda neatlaidība, bet jā, izvēlēties to pagali un par to, kāpēc tieši tas bērns tur, jo tur galēju ipoeks tur to otro kokli taisa no bērza tieši. Un tā, kad viņš spēlē, tad visi meža dzīvnieki sanāk klausīties. Kas man nu, tieši nu, šim darbam, nu, tas bija nu, tas, nu, arī tāda kā viena tad maza atslēdziņa par to, ka viņu visu laiku skan. Un visi nāk tā kā klausīties tās skaņas. Jo to pirmo es vienkārši nevarēju reāli dabūt demona žokli un jaunavas matus. Jo jaunavas nu, ir demona vēl nu, varētu, bet vai jaunavu nu, arī būtu iespējams, bet nu, tas būtu daudzreiz nu, ietilpīgāks process, nekā es no tā bērza tur mocīju viņu. Vai tu esi sajūtis, kādi jauni topoši mākslinieki uz tevi paskatītos kā uz vecu kraķi, kurš neko nesaprot no mākslas? Īstīmā, nu, vēl nē. Jo, nu, parasti es nu, tā kā, nu, sveicinos varbūt arī tā, nu, tur čau vai
Vai, un ir tādi, nu, kas jau tur labdien un tā. Bet tas jau ir pilnīgi normāli. Tā, bet tā, ka tur... ka es justu to kaut kādu to vecumu, to... Kā lai pasaka, noteikti, ka to es kaut kā sajūtīšu. Varbūt mēs pēc kaut kādiem 10 gadiem varam atkal uztaisīt interviju, un es tev pastāstīšu, kas ir mainījies. Bet tas jau nav vecums. Bet tas, bet tas nav... Nu jā, tās paaudzes it kā ir nomainījušās, bet man ir kaut kā... Es viņiem, protams, ka es kaut kādā ziņā esmu prasīgs un pret kaut kādām lietām stingrs, bet man ir tā saruna tāda, ka tomēr nebūtu par to tādu gestāpo, tādu vagaru, kas tur... Kāpēc tu neesi izdarījis vēl kaut ko? Jo, ja kaut kas nav, tad to var arī, nu... Nu, nav vēl man bijis tā, ka tur onkulīte un... Ko man tagad darīt? Jā, bet, nu, droši vien, taču ir arī tā, nu, ja tu esi pasniedzējis Mākslas akadēmijā, un tev ir mākslas izstāde, pēc idejas, tas, ko tu esi izstādījis, nu, tā ir veca māksla, kur ir kaut kādā veidā jāapgāž un jāuztais kaut kas radikāli jauns. Un vai tavi studenti nesaskarās ar šādu problēmu, kā viņi var apgāst tavu mākslu? Nu, es tikai ceru, ka tas ir viņiem tāda motivācija darīt, nu, kā tāds atspēriens kaut ko darīt tālāk. Bet tev viņus interesē, runāt par to? Kaut kas nāk, protams, kad ir noteikti arī tādi, kas vispār nav bijuši, nu, ne uz vienu izstādi, un ne jau tikai uz kaut kādu manējo, bet ka viņi nezin pat kaut kādas tādas vārdas, kas būtu tā kā jāzina. Līdz ar ko man tas viens no tiem uzdevumiem ir vispār iet uz kaut kādām galerijām, uz izstādēm, lai saprastu, kas vispār notiek šeit, un tik līdz kā tu vispār vari apjaust, kas notiek kā šeit, tad tu arī, nu, vari sākt interesēties tālāk, jo nevar tā kaut kādu... Nu jā, bet tas ir arī, nu, ir tie, kas ir tādi, kuriem pilnīgi varētu bāst ar karotu mutē, bet ir arī tādi, kas, kam tā galva tomēr strādā, un kas tieši arī varētu būt tādi, kas uzsit to nākamo pļauku.